Pamēģināsim nedaudz pavariēt ar blues gammas ritmiem. Tātad. Tātad pamēģināsim viņu nospēlēt šaflā. Tā, tik, tā, tik, tā, tik, tā. Tā kā, ja mēs skaitītu 1, 2, 3, 1, 2, 3, mēs spēlētu visu laiku uz 1 un uz 3. Tad 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Varbūt tās šis pagaidām ir nedaudz pārāk ātrs temps. Pamēģināsim nedaudz lēnāk. Pievēršam uzmanību tam, lai pirksti necelātos pārāk augstu gaisā, lai mēs spēlētu no šādi te. Dzirdējāt, man arī uzreiz bija kļūda, kad sāku spēlēt šādi te, bet gan šādi te pirksti ir pēc iespējas tuvāk paliek ķitāras stīgām un pēc iespējas vairāk uz ladām, kuras mēs spēlējam. Un tādā veidā mēs iegūsim sakārtot spēles tehniku. Pamēģināsim arī nospēlēt šo te pašu blues gammu, spēlējot triolēs. Tad 1, 2, 3, 1, 2, 3, spēlējot uz katru ciparu. Tas skanēs šādi. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Trusiņ ātrāk būs. Un nākamais solis pamēģināsim apvienot kopā abus divus šos ritmus. Tātad mēs spēlēsim tā, tik, tā, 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 tik, tā, tā, tā. Tātad pirmajā reizē nospēlēsim uz 1 un uz 3. Un tad uz nākamās stīgas mēs spēlējam 1, 2, 3 uz katru ciparu. Un uz nākamajām stīgām tieši tāpat. Kad esam nonākuši līdz pirmajai stīgai, mēs varam nospēlēt 5. lādu, 8. un 5. triolē. Un tad tieši tāpatās arī uz leju. Un spēlējot šādu te blues gammu virs blues pavadījuma, tas uzreiz jau skanēs pēc tāda interesanta solo, pēc jau sagatavotas blues frāzes, tā kā šo vingrinājumu ir vērts iemācīties. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Trusiņ lēnāk. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Protams, ir grūti sākt improvizēt un sākt spēlēt dažādas frāzes, kas nebūtu gluži gamma turp šurp uz priekšu un uz atpakaļ. Ja mēs neesam sagatavojuši frāzes, ja mēs vēlamies spēlēt improvizāciju un solo, patiesībā tas, kas mums ir jādara, mums pirms tam ir jāsagatavo dažādas frāzes, ko spēlēt, tad, kad pienāk kārta mūsu soliņam. Attiecīgi, tas, ko ir vērts izdarīt, teiksim, paņem 4 notis no šīs te pentatonikas un pamēģināt šīs te notis nospēlēt dažādās secībā. Un pēc tam tieši to pašu arī pa citām dažādām skaņām un citām dažādām notīm arī pat dažādās pozīcijās. Jā.
Piemēram, šāds te foršs frāzes. Un tieši tāpatās. Izspēlēt šādas te dažādas kombinācijas uz grifa. Nu, šeit tam visam ir jāpieiet radoši. Katrā ziņā iespējas toņu variācijām ir, viņas varbūt tās nav bezgalīgas, bet pieliekot vēl arī dažādas ritmu variācijas, viņas ir ļoti daudz, un divi ģitāristi nekad nenospēlēs divas vienādas soliņas, ja vien viņi būs izdarījuši mājas darbu, pasēdējuši mājās un sagatavojuši frāzes. Zemāk zem šī video ir arī pievienot saiti, kurā var lejupielādēt šīs te video skolas PDF pielikumu. Un tajā es uzrakstīšu vairāk par frāžu gatavošanu. Un tad nākamais solis ir sēdēt mājās un mācīties. Un gatavot pašam savas frāzes. Piemēram, šādi te man ļoti patīk. Izspēlēt dažādās secībās viņas. Piemēram. Un tur jau nav jābūt tikai 4 notīm, tur var būt 8, piemēram. Vai arī. Un tad tieši tāpatās. Un pēc tam tieši tā paša mums būs jāmēģina arī darīt šaflā, jo, plus mums ir šaflā, un jo, protams, ka cilvēku fantāzijai robeža nav, bet tajā pašā laikā, lai melodijas, kas ienāk mūsu prātā, tā arī pirksti būtu spējīgi tikpat ātri izspēlēt, un ir vērts pasēdēt mājās un pagatavot šīs te frāzes, un pēc tam ieslēgt bluza pavadījumu un mēģināt viņas izspēlēt jau ritmā, vai arī mēs varam nevis ieslēgt bluza pavadījumu, bet vienkārši palūgt kādam draugam nospēlēt.